Vēsturiskā Rīgas centra viesnīca, kur agrāk pazinām kā Hotel de Rome, nonākusi azerbaidžāņu rokās. Darījums ticis noslēgts jau pirms 2 mēnešiem un varētu būt viens no lielākajiem pirkumiem īpašuma jomā pēdējā laikā un iespaidīga ārvalstu investīcija Latvijā. Interesanti, ka šī darījuma norisi vadījusi bijusī iekšlietu ministre Linda Abumeri. Turpina Madara Līcīte. Vēsturiskā centra viesnīca piedzīvojusi dažādus laikus un saimniekus. Agrāk tā bija viena no lepnākajām Rīgā, bet pirms pāris gadiem, kad par tās īpašnieku kļuva FG Management, šķiet pazuda arī tās spožums. Tagad viesnīcai nomainījies īpašnieks. 8. jūlijā to iegādājusies Azerbaidžānas kompānija Benkon, kuras filiāles Latvijā vadītāja ir bijusi iekšlietu ministra Linda Abumeri. Es 2 gadus vadu azerbaidžāņu firmas pārstāvniecību Latvijā un šos 2 gadus ļoti daudz darba esmu ieguldījis tajā, lai iepazīstinātu savus darba devējus ar tām iespējām, kas šeit ir, kā arī ar nekustamiem īpašumiem, kas ir bijuši pārdošanā un izvēlē krita uz šo konkrēto viesnīcu. Acīm redzami tās izvietojuma dēļ un iespējamās attīstības dēļ. Ar viesnīcas iegādi saistītie dokumenti nokārtoti pagājušajā nedēļā, un tā izmaksājas vairāk kā 9 miljonus 224 tūkstoši latu. Un šis ir viens no lielākajiem darījumiem šogad. Ceļš līdz šim pirkumam no Azerbaidžāņa puses tiešām bija ļoti ilgs, tas ir gandrīz 2 gadi, jo darbs ar Azerbaidžāņu kolēģiem nav vienkārši, tur ir vajadzīga īpaša pieeja un īpaša uzticēšanās. Azerbaidžāņi, iegādājoties Latvijā īpašumu, neesot interesējušies par iespēju saņemt uzturēšanās atļaujus. Ar nekustamā īpašuma iegāde kompānija Benkon nodarbojas arī savā dzimtenē. Kā turpmāk sauksies Romas viesnīca vai mainīsies tās izskats, uzzināsim jau drīzumā. Pagaidām droši vien var teikt, ka šajā ēkā arī turpmāk būs viesnīca. Madara Līcīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.